Go!
Nu, es šito slēgu kādā. Thank you.
Jā, un viņš sāk riktīgi kliet. Viņš satraucās, viņai asins pierēs riktīgi uzkāp. Un viņai pateikt, mēs nepieņemsim tev asins pierēs, kur ir par augstu. Jo uzreiz tam. Uzreiz pateikt, tev nav atbūst tos asins pierēs. Un neko viņai pateikt, kā viņa to nopietni, kad satrauksies tā. Viņai pateic, lai viņa otrā reiz atnāk, un viņa vēl vairāk, zin, kā satraucās, un viņai uzreiz vēl vairāk bija. Un tāpēc viņa nekur netika, un jā. Bet tur jau baigi, tur viņa būtu tajā koledžā iestājusies, viņa jau, nu, piemēram, pati nezināja, vai viņa to grib mācīties. Un viņa nevar, un viņa ir tā, ka viņa, ja viņa aiziet, vienalga, kurā gadā viņa jāmaksā par to skolu izsūdāt. Nevar tā vienkārši aiziet un nemaksā vairāk lotā. Viņa jāmaksā visu. Tur ir, jā. Un tā viņa aizgāja uz medicīnas koledžu. Un tur viņai labi, viņa tur pēc ārsta palīdzi, nu tā kā domā. Viņa pēc, viņai labas atzīmes tur ir. Viņš kārtībā. Par maksu? Nē, par brīvu. Un viņa laikam tas tika budžeta grupā, jā. Beigās arī viņai gandrīz piešķīja stipendiju. Viņai vidējā bija 8,9. Jā. Un iedomājies citās, kur ir Latvijas, un mēs tādēļ vispār nekā. Thank you.
pašam liekas, ka nav, bet īstenībā ir. Thank you.